Re, viss ēters ir te! Rietumi nedrīkst minstināties ar militāro palīdzību Ukrainai. Tai būtu nepieciešamas arī iznīcinātāja lidmašīnas un tālu darbības radius raķetes, lai atvairītu Krievijas agresiju. Tā intervijā Latvijas televīzijai šodien teica Igaunijas ārlietu ministrs Urmas Reinsalu. Kolēģis Gins Amoliņš ar viņu apsprieda arī nesen notikušo diplomātisko attiecību vēl lielāku pasliktināšanos ar Krieviju, tai izraidot Igaunijas vēstnieku un Tallinai atbildot ar to pašu. Well, it says a lot about describing our Krievijas lēmums daudz ko pasaka par mūsu mazaktīvajām diplomātiskajām attiecībām ar Krieviju, un pieņemu, ka nebūs nekādu uzlabojumu, kamēr Ukraina neatbrīvos visu savu teritoriju un nebūs atrisināti atbildības un reparāciju jautājumi. Of course, it's hard to say right Protams, šobrīd par to grūti runāt, jo Krievijas agresija pret Ukrainu joprojām turpinās. Bet vai jūs saredzat dienu, kad attiecības ar Krieviju varētu uzlaboties? Well, I think all the peace-loving people around Domāju, ka visi mieru mīloši cilvēki visā pasaulē, jo īpaši tie, kas dzīvo Krievijas kaimiņos, vēlētos to redzēt. Bet kā jau es teicu, priekšnoteikums tam ir Krievijas un Ukrainas kara iznākums, un tam ir jābūt Ukrainas pilnvērtīgai uzvarai. Es domāju, ka tas ir pamats. Mēs joprojām atceramies pagātnes notikumus, sākot no 1939. Gada, vēl joprojām pieminam ļoti sāpīgo pieredzi. To nevar izraut no konteksta divpusējās attiecībās ar agresoru valsti. Tas viss jāskata plašākā perspektīvā. Igaunija Ukrainai ziedojusi gan humāno, gan militāro palīdzību, kas līdzvērtīga 1% no Igaunijas IKP. Baltijas valsts un Polija šajā rādītājā pasaulē ir pirmajā četrniekā. Igaunija nesen paziņoja par lielāko palīdzības paketu Ukrainai kopš kara sākuma, arī nosūtot Ukrainai visas Igaunijas 155 mm haubicas. Yes, well, it doesn't mean that we are Jā, bet tas nenozīmē, ka mums nav artilērijas spēju. Mums tāds joprojām ir un bruņojums tiek nomainīts. Bet ļoti svarīgi ir tas, ka šī kara iznākums mums nav politisks, bet gan eksistenciāls jautājums. Un tāpēc arī šīs haubicas vairāk noderēs cīņā par mūsu kopīgo brīvību Ukrainas kaujas laukos nekā mūsu krājumos. Šis apmērs, ko esam atvēlējuši palīdzībai Ukrainai, 1% no mūsu IKP, to esmu teicis jau iepriekš un nepārtraukti atkārtoju. 1% no visu NATO dalību valstu budžeta tikai un vienīgi militāriem atbalstam Ukrainai radīs milzīgu pavērsienu un būtiski mainīs situāciju. Igaunija sūta palīdzību Ukrainai, bet arī stiprina pati savu drošību. Tagad arī apzināts, cik Igaunijā ir pieejamas vietas, ko var izmantot kā bumbu patvērtnes. Pašlaik apzināti vairāki desmiti šādu vietu, kur var izmitināt 50 tūkstoši cilvēku. Desmit gadu laikā plānojat šo skaitu palielināt līdz 730 tūkstošiem cilvēku. Yes, well, I think we all now learn from Mēs visi mācāmies no sāpīgajām pieredzēm no Krievijas kara pret Ukrainu. Esam redzējuši Krievijas nežēlību bombardējot civilos objektus. Mēs jau tagad izvietojam norādes uz šīm vietām, kuras var izmantot kā patvērtnes, kā pazemes stāvvietas pagrabi. Mēs arī spriežam par noteiktu būvniecības noteikumu ieviešanu, ka jaunām lielām publiskām telpām arī jābūt nodrošinātām ar bumbu patvērtnēm. Mēs arī tikko iesniedzām parlamentā jaunu valsts drošības politikas koncepciju, kurā teikts, ka nākamajos gados aizsardzībai tērēsim vismaz 3% no IKP. Minister Reinsalu, thank you Paldies. For your time. Thank you. Paldies.